par tiesību sargājošo iestāžu operatīvajiem darbiniekiem parasti plašākai sabiedrībai nekas nav zināms. Tieši viņi ir tie, kuri vāc informāciju par plānotiem vai īstenotiem noziegumiem. Ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvalde ir viena no tādām nosacīti noslepenotām iestādēm, kura strādā ar ekonomisko noziegumu apkarošanu. Iekšlietu ministrs RTV ziņām atzīst, uzlabojumiem jābūt tieši šajā jomā. Es neteikšu, ka tas ir vājākais, es runāju, ka ir jāuzlabo. Jau šobrīd notiek zinām uzlabojumi un izmaiņas mums, teiksim, ekonomisko noziegumu izmeklēšana viennozīmīgi. Mēs runājam par, piemēram, startautiska līmeņa finanšu noziegumiem. Es uzskatu, ka ir jāstiprina ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvalde. Ir jāizveido zem ENAPā, jeb atsevišķi kiberpolicija. Noteikti es uzskatu, ka ir jāuzlabo slepkavību izmeklēšana, it sevišķi iespējams pasūtījums slepkavības. Noteikti tur ir jāskatās. Vispār kopumā jāpastiprina valsts policija analītiskā kapacitāte. Es nesaku, ka viņi ir slikti, es runāju tikai par to, ka vēl vairāk ir nepieciešama uzlabojuma. Uz jautājumu, vai ir konkrēta samatpersonas, kuru darbs nav vērtējams kā labs, Ģirģents saka, ir. Ja jūs man prasiet, vai es tādas redzu, kurām vajadzētu atvadīties no dienesta, jā. Ja nevērtēsim pēc atsevišķiem individiem visu iestādi kopumā, protams, ka es pastāvīgi meklēju iespēju, kā uzlabot darbu un kā virzīt uz priekšu jaunus perspektīvus kadrus, kuri grib strādāt, kuriem pietiek zināšanu, kompetenci un vēlme. Konkrētākas atbildes, kuras ir šīs personas, iekšlietu ministrs RTV ziņām neatklāja. Vien norāda, visi lēmumi par pārmaiņām ir valsts policijas priekšnieka Armanda Ruka ziņā. Šobrīd nebūtu korekti man minēt tā ar divpusēju sarunu Ruku, ja, bet vēlreiz, es nekad neizdaru politisko spiedienu uz saviem iestādes vadītājiem, es redzu, ja viņi strādā. Ja es redzu, ja viņi nestrādātu, ja, un ir zināmi riski, tad, protams, ka mums ir tāds divpusējs, varbūt pat brīžiem intensīvākas sarunas, bet šobrīd man nav pamata izdarīt nekādu, teiksim, tādu spiedienu par kaut kādu veidu rotācijām. Šobrīd ekonomisko noziegumu apkarošanas pārvaldi vada Pēteris Bauska. Šajā pārvaldē ir trīs nodaļas. Viena atbild par noziedzīgi iegūtu līdzekļu apkarošanu, otrā atbild par noziegumiem pret īpašumu apkarošanu un trešā par cīņu ar kibernoziegumiem.